Karačs stāsts no dzīves. Pārnāk no darba mājās, noguris, piesēžos pie datoru, taisos atpūsties. Bet ko es tur ieraugu? Es nāku ar paziņojumu kanāla muskapājiem. Es zinu, ka jūs man apsmējat aiz muguras. Es zinu to. Man ir daudz triki kabatās. Un jūs to redzēsiet. Jūs to redzēsiet pavisam drīz mēnesi no šīs dienas. Es izaicinu vienu no jums uz pēdējo cīņu, uz Final Battle. Un nē, mēs nespēlēsim Tekken 3, Mortal Kombat, to, ko jums patīk uzkapāt. Mēs cīnīsimies pa īstam. Es viņu tev kā bāk pā muguru vecīt. Būs salda. Atriebība būs salda. Tā kā tiekamies mēnesis no šīs dienas. Un mēs tiekamies. Gaidu jums atbildušu. Oi, Jaran, Jaran. Tu tikos ar tādu bedri izraki. Ja tev liekas, ka tu man kaut ko var izdarīt, tu ļoti, ļoti maldies, Jaran. Un tavi triki nestāv līdzi tam, ko es nodarīšu tev. Un es pieņemu tavu izaicinājumu 7. janvārī. Mums būs battles, mums būs liels battles. Kā jau teici, tu sev izrakti tādu bedri, Jaran. Varbūt aiz ekrāna tu tēlo varoni, bet kad pienāks šis datums, tavi fani tevi vilsies. Un tu var izmantot kādas ieroķis, jo tu vēlēsi, Jaran. Tev nav ne mazākās izredzes, ne mazākās.